Labdien, cienījamie Alvojas novada iedzīvotāji un draugi! Alvojas novada dome mēģinās sākt jaunu tradīciju un varbūt, kad zinot, kad iedzīvotāji ikdienā ļoti aizņemti, nelielā sižetā pastāstīt par aktuāliem jaunumiem. Šodien, 28. februārī, bija kārtējā domes sēde, kur doma izskatīja 37 jautājumus, un daļa no tiem ir ļoti būtiski Alvojas novadam, par ko es arī gribētu pastāstīt. Sēdes sākumā izpilddirektors informēja par domas iestāžu darbu un arī lēmumu izpildes gaitu un atskaitījās arī par dažādiem jautājumiem un labiem notikumiem. Un sēdes turpmākā daļā mēs pieņemām virkni ļoti svarīgi lēmumu, uz kuriem balstoties arī var turpmāk attīstīties un strādāt Alvojas novads. Pašā sākumā sēdes domas deputāti apstiprināja darbā 3 iestāžu vadītājus. Un tātad Alvojas novadā turpmāk Alvojas novada sociālo dienestu vadīs Jana Beķere, Puikuls tautas namu vadīs Ziedīte Irgensone un Puikuls muižā kā vadītāja, nu jau apstiprināta vadītāja samatā ir Vidita Vītiņa. Turpinājumā deputāti izskatīja un apstiprināja jautājums, kas saistīti ar novada domes budžetu. Tātad novadas budžetu jau novada pārvalde un centrāla administrācija un arī darbinieki jau sāka laicīgi pagājušajā gada rudenī. Tie, kas piedalījās, arī atcerās, ka bija arī iedzīvotāju sapulces, arī esam pārnājuši aktuālās lietas ar uzņēmēju konsultatīvo padomi un pašlaik pieņemam budžetu ātrāk nekā to dara valsts, bet, protams, kad iestādēm ir jāstrādā un jārealizē mūsu novadā attīstības plāns, tāpēc mūsu ieskatā bija liederīgi negaidīt, kamēr šī gada pārmaiņas gan valdības veidošanā, gan ilgstoši budžeta pieņemšanā un pieņemt pašvaldības budžetu. Ja būs nepieciešams koriģēt, droši vien tāpat kā citus gadus arī koriģēsim. Deputāti apstiprināja gan štatu sarakstu, kur ir ļoti nelielas izmaiņas, gan arī, protams, kad apstiprināja algas un, protams, ka pieņēma arī budžetu. Gribētos teikt par budžetu tā, kad varbūt, kad atšķirībā no pagājušā gada budžeta, kas bija grūtāks, un mēs varētu teikt, ka viņi iesākām ar tādām, neteiksim iztrūkumu, bet negatīvām sajūtām, jo bija ļoti saspringti apstākļi, pietrūkās naudas un daļai mēs to kompensējām uz sociālā budžeta rēķina, kur pēc tam arī šo naudu atgriezām un tad pabeidzām gadu ļoti veiksmīgi arī ar pietiekošu budžeta atlikumu. Šogad jau es gribētu teikt, ka šis budžets nav izdzīvošanas, bet normāls saimnieciskais budžets. Protams, ka nākotnē var ļoti ietekmēt esošās valdības darbs un uzstādījumi, kaut arī valdība deklarējusi, ka šis ir tehniskais budžets un liela pārmaiņa nebūs. Tomēr jau tagad sarunās ar Finanšu ministriju, ar citām iestādēm mums ir zināmas bažas par nākotnes pieņemto lēmumu un līdz ar to finansiālo un praktisko ietekmi uz novadiem, kas nav attīstības centri vai lielās pilsētas. Taču mēs esam optimistiski noskaņots, ka visas lietas notiksies. Budžets tika veidots pamatojoties arī uz mūsu apstiprinātām prioritātēm un budžeta pieņemšanas grafiku. Un prioritātes kā galvenās es gribētu nosaukt gan izglītības iestāžu uzturēšanu, remontu un attīstību bāzes, gan satiksmes drošību, gan arī ir tāda lieta ļoti būtiska, ka 19. gadā mums beidzās attīstības plāna termiņš, tātad esošais attīstības plāns ir derīgs līdz 19. gada beigām, un šī gada laikā mums ir jāizstrādā jauns attīstības plāns nākamam periodam, kurā mēs esam paredzējuši vienlaicīgi arī analizēt, kā mēs esam strādājuši ar iepriekšējo, kur ir tās problēmas, kā mēs varam vērtēt, kādas funkcijas mēs veicam, kur ir tie šaurās lietas un kā strādā mūsu darbinieki un kur mēs varam ko pastiprināt, uzlabot vai mainīt nākotnē. Tātad man ir prieks arī pateikt, ka budžets ir pieņemts ar deputātu vairākumu atbalstu, jā. Ir daži deputāti bija pret un daži atturējās, bet tomēr 11 no klātesošiem deputātiem balsoja par atbalstu budžetam.
Katrā gadījumā sīkāk varēsiet iepazīties pašvaldības mājaslapā, kur ir gan konkrēti skaitļi, gan paskaidrojuma raksts, kur redzam gan pa visām funkcionālām kategorijām, gan arī cik ir budžeta ieņēmumi, cik ir izdevumi un kā mēs to plānojam nākotnē. Turpinot, varbūt, kad īsi par to, ko mēs tālāk domas sēdē pieņēmām lēmums, tātad par bērnu ilgstošās sociālās aprūpes un sociālās rehabilitācijas centra Zīle klientu uzturēšanas naudām un tāmēm. Tāpat arī pieņemam lēmumu projekts, kuros mēs slēdzam sadarbības līgumus par pašvaldības izglītības funkciju īstenošanu un finansēšanu, kur mēs sadarbojamies ar Limbažu novadu domi, un ir bijusi laba sadarbība iepriekš. Tas iet runa gan par dažādām olimpiādēm, sporta sacensībām, papildus semināriem, kursiem un citām aktivitātēm. Tāpat mēs arī apstiprinājām nolikumu Alojs novada uzņēmēju dienu, apstiprinājām arī nolikumu par jauniešu brīvprātīgā darba organizēšanu Alojs novadā, un tas ir mums tāds jaunums, bet labā lieta ir, kad jau pirmie brīvprātīgie mēs ceram sāks strādāt no jauniešiem jau marta vidū, līdz ar to bija svarīgi to pieņemt arī šī domas sēdē. Un tāpat arī mēs apstiprinājām pašvaldības atbalstu un dalību divos zivju fonda projektu konkursos, kur realizēs biedrība makšķernieku, bet, protams, ka arī pašvaldība paredz savu līdzfinansējumu. Vēl es varbūt, ka nobeigumā gribētu pateikt, ka ļoti svarīgi, kad arī šī gadā mēs turpināsim jau iesāktos attīstības projekts un gan Eiropas projekts, kas ir par apgaismojumu Staicels un Alojs pilsētā, gan LAD projekts, kas ir par ceļiem. Jaukā ziņa, kad rītā 1. martā mēs arī svinīgi atklāsim gan P15 nobeigumu ceļu nodošanu, gan arī atbalsts uzņēmēju infrastruktūrai Audē ielas nodošanu. Un, protams, kad izglītības iestāžu gan aprīkojumu, gan tīri telpu remontiem un tad Alojs Ausekļu vidusskolas remontu. Un, ja mēs izdosies labvēlīgi panākt vienošanos ar Finanšu ministriju par finansējumu iespējām, protams, kad arī Puikules bērndārs. Tas arī varbūt īsumā viss, un turpmāk centīsimies jūs informēt par jaunumiem. Paldies!